Aptuveni vienas nedēļas laikā 7 bojāgājušie un vēl vairāki smagi ceļu satiksmes negadījumi. Talsu novadā avārijā dzīvību zaudējis kāds 37 gadus vecs autovadītājs. Negadījums notika, kad vieglais autoceļa līkumā uzskrējis virsū smagās automašīnas piekabēji. Vecumnieku novadā pēc automašīnas ietriekšanās kokā bojāgāja tās vadītājs un cieta vēl 4 cilvēki. Kocāna novadā, iebraucot pretējā braukšanas joslā un sadroties ar smago automašīnu, bojā iet vieglā spēkrata vadītājs. Alūksnes novadā, apgāžoties piedzēruša vadītājs turētai automašīnai, cietušas 3 pasažieres. Vēl vienā avārijā Alūksnes novadā, iebraucot pretējā braukšanas joslā un sadroties ar kravas automašīnu, cietuši 4 cilvēki. Ar ko skaidrojums tik pēkšņais ceļu satiksmes negadījumu skaitu pieaugums? Vai zvaigznes ne tā sagriežās, vai laika apstākļi pie vainas? Vai tomēr pašu auto vadītāju pārgalvība un neuzmanība? Šķiet vienas atbildes te nav, jo vienā vai otrā gadījumā varbūt arī vairāk apstākļu kopums, kas novad pie tik traģiskām sekām. Dzirdējusi esmu par atbildi, bet redzējusi, nē. Es jau maz pārvietojos praktiski vienā virzienā un atpakaļ, bet tā nē, neesmu daudz redzējusi. Vai cilvēki ir kļuvuši pārgalvīgāki vai neuzmanīgāki vai laika apstākļi? Noteikti, ka pārgalvīgi viena daļa. Un pārējiem, es nezinu, varbūt neuzmanība, varbūt nogurums. Tur dažādi varbūt iemesli. Grūti spriest vispār. Es jau 38. Gads braucu pie stūras. Un ir visādi bijis. Es bieži par Rīgu braukāt, tur jau ir. Es agresīvi braucu vai ir. Valmierā, ka liela daudz, varbūt laukiem iebrauc nemākuļi. Varbūt arī viņi tormazē, kā bremzē braukšana. Tā neiet raita citreiz. Bet tieši uz šosejām? Šosejām? Nav. Neko neesmu tādu īpaši ievērojis. No ātruma jau pārsniegts. Tieši parasti kā izpaužās šī ātruma pārsniegšana ar apzīšanām, tam līdzīgi? Nē, ja es braucu, piemēram, par šosejas 90, tad visi man brauc garām. Vienmēr notiek kaut kādi negadījumi, tu tā vai vairāk vai mazāk, tā grūti pateikt ir. Tas diezgan daudz dienā braukāja. Ir, protams, redzētas tādas avārijas un varbūt izvēlās pārāk lielu ātrumu, kad slikti laika apstāk kā lietus, piemēram, šodien uzlīties gan. Bet tā vai vairāk vai mazāk es tā nevarētu pateikt. Vienīgais, cik es ziņās dzirdējis, kad kā tos fotoradars noņēma, tad atkal ir pasliktinājusies kustība. Ir jau, kas dzenās, ir, kas nedzenās, bet tā kā uzlikt tos fotoradars, protams, ir daudz mierīgāk brauc. Es jūtu pats pēc sevis, kad negribas tos sodus saņemt mājās pa pastu negaidīti. Lai arī negribētos to atzīt, bet savā ziņā fotoradara darbības pārtraukšana ir ietekmējis autovadītājus. Vidējais braukšanas ātrums atkal ir palielinājies, un ja to vēl sasaist ar rudenim raksturīgiem laika apstākļiem, lietu un tumšo laiku, tad situāciju uz ceļiem šobrīd kopumā var vērtēt kā nedrošu. Jo dēļ agresīvajiem braucējiem cieši jau arī nevainīgi cilvēki. Tikko tas fotoradars ņemsim to līgumu lauzi, tad braucu uzreiz tādā pašā dienā svētdienu uz Rīgu. Es pateikšu tā, ka cilvēki, vadītāji, daži tikai no ķēdes norāvušies. Viss ātruma normas nav. Par to mēs arī tāpat arī notiek uzreiz smagāki ceļu satiksmes negadījumi. Tā arī sanāk mums arī cietušo skaits vairāk. Bet tas ir faktiski tendence visā Latvijā. Tas ir vienkārši tīri cilvēku attieksmi. Man kā vadītājiem tie fotorādi ir nemaisīgi. Protams, ja viņi būs ievest, viņi man arī nemaisīs, un es kā braucu, tā arī turpināšu braukt, arī kā cilvēks, pieņemsim, kā vadītājs, ja no gadījuma man tas fotoradars arī noķers, pieņemsim, būs atbildējuši kā vadītājs, nevis, pieņemsim, tā kā cilvēks, kas obligāti uz apstrīdēs un meklēs kaut kāds nianses, vai tas radars ar to likumīgi vai nelikumīgi, vai tā būvvalde ir pieņēmusi to fotoradaru, to vietu vai nepieņem, Viņš ir, man viņš ir jāievēro, man vispār jāievēro ceļu satiksmes noteikumu prasības. Daudziem jau ir zināms teiciens, kurš gan cits, ja ne pats sevi sargās. Un par to, kas notiek uz Latvijas ceļiem, atbildība jāuzņems jau tikai pašiem autovadītājiem. Kā tiek ievērots atļautais braukšanas ātrums, cik uzmanīgi, droši vai pārdroši auto tiek vadīts sliktos laika apstākļos, vai ir laika un ceļa apstākļiem atbilstošas riepas, vai auto sēdeklī notur drošības josta, vai tikai pašas vars, vai prāts ir skaidrs un nemoka nogurums. Jo mēs skatāmies
pēc statistikas, pēc miesas bojājumiem, jā, tad daudziem pasažieriem, ja notiek negadījums, tad ir pārsestas pieres, jā, un ja mēs pētam tās foto uzņēmumus, pēc negadījumiem, tad ir priekšējā vējstikla ir bojāta, jā, tas nozīmē to, ka pasažieris nebija piesprādzējis, jā, viņš vienkārši pēc ar visu inerci, pēc triecienu, jā, lido ar visu ķermeņu pret atcitās pret priekšējā vējstikla, jā, kur rodās tā saucamā stiklā saulīte, jā, un tam cilvēkam ir pārsista piere, jā, pieres kauls, jā, nu tas vieglākos gadījumos un smagākos gadījumos, protams, ka viņu arī var galvas kausa lūzums varētu būt, jā, pieres kaula lūzums. Un protams, ka vēl tie, kas aizmugurē sēdošie pasažieri, tur jau var arī tā, nu 50% skatīties, vai cilvēks bija piesprādzējis, vai nebija piesprādzējis, ka viņam ir, nu kā loku roku delmas laustas, jā, un apakšķilbu laustu. Jā. Tas nozīmē to, ka cilvēks pēc inerces virzās uz priekšu, jā, ar rokām viņš cenšās atsūtēties par priekšējo sēdikli, jā, kur viņam tas triecens neiztur, tie kalvi neiztur to triecienu, jā, notiek lūzumi, jā, un, protams, kā kājām tas pats ir. Jā. Cilvēkiem pašiem ir jāsaprot tomēr, kas ir bīstami. Jā, un kad ja mēs sākam analizēt to situāciju, un ja mēs ņemam tīri to fiziku, tad tur reāli, ja cilvēks ar kaut konkrētu ātrumu brauc ar mašīnu un notiek sadursme, tad nepiesprādzēs cilvēks, viņš ar vairāk tonu spēku vienkārši lidos priekšu. Ja, tādas slodzes ir, ja, nevis ar savu savsvaru. Tāpēc tas ir tāda varianta. Tas vienkārši pašu vadītāju bezatbildība, ņemsim tā. Jo vadītājiem reāli, ja mēs atgādinām tos ceļu satiksmes noteikumus, ja, tad vadītājiem pašam aizliegts braukt, nebūdams piesprādzējis. Ja, bet viņam arī ir noteikts tā, ka viņam arī aizliegt pārvadāt pasažierus, tie, kas nav piesprādzējušies, jā, drošības jostām, jā. Un pasažierim savukārt ir jau savi noteikumi, jā, kur konkrēti ir noteikts to, ka, jā, viņa sēdvieta mašīna apriekota ar drošības jostu, ir jābūt piesprādzētam, jā. Un no šito divu noteikumu punktu neizpildīšanu, jā, novada arī pie šitām sekām, jā. Nu, protams, ka pati josta nepiesprāda pie ceļu satiksmes negadījumu nenoved, jā, bet vienkārši jau negadījuma rezultātā tikai to drošības jostu nelietošana, jā, ir tieši tās sekas, ka cilvēks cieš. Visai nesen traģisks ceļu satiksmes negadījums notika arī Valmieras pusē uz Matīšu ceļa, kur dzīvību zaudēja divi cilvēki. 93. Gadā dzimis autovadītājs un 49. Gadā dzimusi pasažiere. Lai gan avārijas iemesli vēl tiek noskaidrot pēc sākotnējās apskats, par vienu no negadījuma iemesliem tiek uzskatīts nodilušās automašīnas riepas. Šis ir vēl viens no biežākajiem iemesliem nelaimes gadījumiem. Tikko bija nolīs lietas un vietā, kur ir straujuši līkums, automašīnas vadītājs nav spējis spēkart savaldīt, automašīna saslīdējusi, iebraukusi pretējā braukšanas joslā un sadūrās ar pretīm braucošo automašīnu. Iespējams, vadītājs nebija izvēlējies arī laika apstākļiem atbilstošu ātrumu. Ko es gribu konkrēti par tām riepām? Jā, mums ir labs laiks, tagad, jā, un kāda ceļa mums ir kvalitātes ceļa, tāda viņa mums ir. Jā, un ar tiem pagaidām mums ir jāsamierinās, neko labāk mums pagaidām nepiedāvā Latvijas valsts ceļu. Un līdz ar to, ka cilvēki, it kā viņam noteikts tas 1,4 tas no milimetri atļautais, tas, ar ko viņš skatī var, tas ir tas pats minimālākais, ko viņš var skatī iziet. Jā. Diemžēl cilvēki nedomā tālāk, un viņi ar to pašu 1,4 mm protektoru biezumu turpina braukt dziļumu. Ja, vienkārši paļaujoties uz to, ka it kā viņam zem normas vēl nav, un tad līdz ar to viņam būs riepu saķer ļoti labi. Bet ņemsim to, ka mums ir ceļiem rises, ja, un lietus laikā mums tās rises pilnas ar ūdeni. Un ja mēs braucam ar ātrumu, kas pārsniedz atļautās normas, ka arī ar to arī pietiek, pat arī nav jābrauc ar tādu ātrumu, kas nepārsniedz braukšanas normas, ja. Līdz ar to notiek mašīnai akvaplanēšana, ja, viņi tikai pelt pa to ceļu un vairāk mašīnai vadāmība nekādas nav, ja saķers ceļa virsma nav nekādas, ja. Un līdz ar to, tāpēc no noteikums ir noteikts to, ka vadītājiem ir jāizvēlas braukšanas ātrums atbilstoši laika un ceļa apstākļiem, ceļa stāvoklim, ja. Tad līdz ar to, ja mums ir tas lietas, lietus, jā, laiks, mums tās peļķis ir, mēs jau redzam tās peļķis, jā, ja viņas acīm redzams, tie risēs, tad, nu, tas ir logums vadītājiem samazināt to braukšanas ātrumu. Nevajag braukt ar 90 km stundā, brauc ar 70, brauc ar 80 km stundā, jā. Līdz ar to mēs jau izvairamies no tā ceļu satiksmes negadījuma. Sakiet, lūdzu, kad jūs parasti izvēlaties, nu, teiksim tā, atļaujoties pārkāpt
pārsniegt ātrumu un kaut kādu apdzīšanas manevru arī veikt kādos gadījumos? Kādos? Nu, es cenšos likuma ietvaros. Nē, nu kā, ir jau tas, ka 10% kļūda. Nu, tajā jau mēģina braukt. Nu, tā kā bija tie radari, tad uzreiz uzlieku 1% kļūda. Tā jau, protams, noņem domu. Noteikums pārkāp, kad noteikums pārkāp. Nu, kurš atzīsies, kad noteikums pārkāp? Bet nu, tieši arī kaut kādas apdzīšanas, kādos gadījumos veicat? Nu, cik jūs rūpīgi skatāties, kas uz ceļu notiek? Jā, jāskrien, tad jau dzernu. Ja nav jāskrien, tad braucam mierīgi. Cits iemesli jau dzīšanas, nu, skriešanas pēc es neskrien nekur. Vajadzības pēc es skrien. Tad, kad ir... Varbūt tās ātru mašīna tuvojās un tev negribas samazināt to ātrumu, tad sanāk šeit tad pārkāp, bet nu, cenšos nepārsniegt. Tāpēc, ka mājās gaida, jābrauc godīgi, negribas īpaši skriet. Es esmu pieredzis pie tā, ka es tagad pēc tiem fotoradariem braucu ar tāpatās godīgi. Nu, nav kur skriet. Minūte, neko nevinnēs. Tikai sliktāk varbūt. Vapceni, man liekas, tie gados jaunākie, sevišķi jaunieši. Nu, ir gadījies tā pašai tādas situācijas, ka nāks piebremzēt strauji un padot ceļu. Nu, tāda diezgan tāda situācija riskanta. Kad redzat, ka no aizmugurs tev jā, un apdzen tā diezgan pārgalvīgi vairākas mašīnas reizē. Nu, ir gadījies redzēt, jā. Tiesa pēdējos gados policijai un ceļu satiksmes drošības direkcijai kopīgi strādājot ir izdevies samazināt ceļu satiksmes negadījumu skaitu. Vien pēdējā laikā avārijas ir kļuvušas traģiskākas. Pieaudzis, cietušo un dzīvību zaudējušo gados jauno cilvēku skaits. Un šobrīd, kamēr tiek risināts fotoradaru jautājums, lai nodrošinātu kārtības ceļiem, policija ikdienu norīko darbā aptuveni 300 policistu. Un ja nu kādam šķiet, ka viņi ir pārāk bargi, un tā teikt, tie, kas sasīkumiem, tad te nu dar atcerēties, ka cilvēka dzīvība ne sava, ne kāda cita nav sīkums. Plašākā izplodes sistēma izvēle Vidzemē. Izplodē remonts, uzstādīšana, piegādes tieši no ražotāja. Piedāvājumā arī labas kvalitātes rezerves daļas automašīnas rītošās daļas un dzinē remontam, kā arī automašīnu kārtējām apkopēm, uzstādot tās mūsu servisā rezerves daļām atlaides. Plašāk lāstā, izlēmās un fasēdās motulu eļas. Veicam arī automašīnu sagatavošanu, tehniskai apskatei, to apkopes riepu montāžu, balansēšanu. Piedāvājam komerc transporta remontu. Labas cenas, atlaides patstāvīgajiem klientiem. Vidzemes izpūtēja centrs Valmierā, Kauguri ielā 13. Laiku pa laikam nākas dzirdēt negatīvas pieredzes stāstus par dažādām likstām saistībā ar automašīnas pārdošanu. Vai to iegādājies svešinieks pēc sludinājuma internetā vai draugs, kas galu galā izrādās nemaz tāds nav, jo noruna samaksāt prasīto summu par automašīnu nav izpildīta. Ir tikai solījumi, ka līdz, ko parādīsies lieki līdzekļi, tā noteikti visa atlikusī summa tiks atdota. Taču parāds tā arī nav nomaksāts un dažkārt tas var ievilkties nevienu mēnešu, bet pat vairāku gadu garumā. Ko darīt, kā piespiest auto pircēju nokārtot saistības līdz galam? Viena iespēja ir, bet tikai tādā gadījumā, ja automašīna vēl nav pārreģistrēta uz jaunā saimnieka vārdu. Proti auto īpašnieks var reģistrēt aizliegumu tādu darbību veikšanai ceļu satiksmes drošības direkcijā, kurām speciāla pilnvara nav vajadzīga, piemēram, iziet kārtējo tehnisko apskati. Šādā gadījumā aizmāršīgajiem auto pircējiem vairs nebūs iespējams iziet tehnisko apskati, un lai auto turpinātu lietot, nāksies vien sazināties ar reģistrēto īpašnieku, izmantojot ceļu satiksmes drošības direkcijas darbiniekiem atstāto kontaktu informāciju. Un šo darbību auto īpašnieks var veikt ceļu satiksmes drošības direkcijas piedāvātajos e-pakalpojumos. Kā iedarbīgs līdzeklis, šie īpašnieku liegumi ir ļoti iedarbīgs līdzeklis, ir iespēja iedarboties, ka viņš nekur nevar pazust, viņš nevar viņu pāreģistrēt, viņš nevar iziet tehnisko apskatu, viņš ja viņu neko pienā brīdus tehnisko skatu tālāk nevar eksploatēt, jo
ceļa policija var tās tehniskās apskates ļoti kontrolē un, un redzam reģistrā, kad ļoti daudzām mašīnām ir sodi. Un nu pat tas, ja viņš ir nopietnis, tomēr tie 60 lati par neiziet tehnisko apskatu, no to ir jārēķinās tomēr. Lai gan šis pakalpojums nav jauns, līdz šim to e-pakalpojumos nevarēja veikt. Tagad tas iespējams gan fiziskām, gan juridiskām personām. Juridiskām personām šis e-pakalpojums nodrošina lielākas iespējas pārvaldīt savu uzņēmumu autopargu, izslēdzot situācijas, kad, piemēram, kāds darbinieks bez uzņēmuma vadības ziņas cenšas veikt kādas darbības ar uzņēmumu transporta līdzekli. Tiesa gan ceļu satiksmes drošības direkcija, gan aicina auto īpašnieks negaidīt brīdi, līdz jārīkojas būtu šādi. Ieteikums ir, piemēram, automašīnas pārdošanas brīdī noslēgt pirkšanas pārdošanas līgumu, pat ja to nāks darīt ar savu labāko draugu. Vai arī domāt par cita veida formalitātēm, kas automašīnas pircējiem uzliktu arī kādu atbildību. Un pēc iespējas ātrāk veikt automašīnas pārreģistrāciju uz tā jaunā saimnieka vārdu. Citkārt finansiālās sakas varbūt krietni vien sāpīgāks par neatmaksāto parādu. Nu, es visiem iesaku pārreģistrēt tomēr mašīnas, jo bieži vien atnāk īpašnieks, uz viņu ir uzliktas soda naudas, bieži vien šī mašīna jau atrodas policijas stāvlaukumā un ļoti daudz visā nepatikšana. Nu, kaut ar tiem pašiem sodiem. Nu, viss rada ar sodi, tie iet uz mašīnu. Nu, nu, tur var būt tam mašīna tā apkrauta, ka pēc tam nekādā galā viņa vairs netiek ar šiem te sodiem. Nu, arvien tas problēmas sev var sagādāt lielākas. Jaunais e-pakalpojums piedāvā īpašniekam aizliegt veikt arī automašīnas noņemšanu no uzskaits un īpašnieka mājiņas reģistrāciju un citas ar reģistrāciju saistītas darbības. Pakalpojums pieejams CSDD e-pakalpojumo sadaļā īpašnieka liegumi, autorizācijai izmantojot e-parakstu vai internetbanku. Māksa par pakalpojumu ir 3 lati un 23 santīmi. Ja liegums vairs nav aktuāls, īpašnieks arī caur e-pakalpojumiem to var dzēst. Lieguma dzēšana ir bez maksas. Ļoti labs pakalpojums, kur ir iespēja iedarboties uz to, ja kāds nepilda savus apņemšanās norunas, ja kaut ko nepilda. Protams, nu īsti labi nav, mašīna tomēr ir paaugstināts bīstamības objekts. Un īsti jau labi nav, ka šī pārreģistrācija nu, nav notikusi. Nu, cits izlīdzās norādot šo braucēju kā turētāju. Arī ir jau tāds atbildības dalīšanas veids. Nu, bet tomēr pēc iespējas šīs mantiskās saistības varbūt kaut kādu nenomaksāt, jeb kaut ko formēt savādāk, bet šo mašīnu, ja īpašnieks mainījies, tomēr pārreģistrēt. Jo tam var būt seks neparedzams, var gadīties, kad vairs tā braucēja arī nav no kā paprasīt. Un tad paliek mašīnas īpašnieks, kuram var gulties nu, ļoti, ļoti smags finansiāls seks tam var būt. Bet tas ir jebkādam, vai ne? Transportlīdzeklim. Jebkādam transportlīdzeklim, jā. Nu, padomāt par to, ka tas ir paaugstināts bīstamības avots. Un ja mēs no šīs mašīnas, teiksim, uzticam kādam šķiramies, nepārreģistrējot, tad mums jārēķinās ar risku momentu. Jo kādreiz ir tā, ka es gribu, nu, es nolēmu, ka es viņu vienkārši norakstu, ja nekas izrādās, ka es viņu nevaru norakstīt, kamēr nav nomaksāts šīs te soda naudas, kas uz viņu ir saliktas. Izmantojot šo e-pakalpojumu jāņem vērā gan, kamēr liegums netiks dzēsts, tad aizliegto darbību nevarēs veikt arī pats īpašnieks. Tāpat jāņem vērā, ka īpašnieka lieguma uzlikšana neatbrīvo īpašnieku no atbildības par īpašumā reģistrētu transporta līdzekli. Ja darījums tomēr noticis veiksmīgi un lai nesagādātu sev liekas raizes, bet iepriekšējiem un jaunajiem auto saimniekam satikties, lai veiktu automašīnas pārreģistrāciju no laika, arī to visai ārti ir iespējams izdarīt, pat esot katram savā pilsētā. Tāda laba lieta, kā distances reģistrācija, ko pusi var paveikt Valmierā un, teiksim, cilvēks, ja viņš ir rīdzinieks, tad viņš Rīgas nodaļā ieiet un iegūst šo reģistrācijas apliecību. Un pat, kad tagad jaunais mums ir arī izmaiņas transporta reģistrācijas noteikumos, kur arī šis administratīvais sloks ir noņemts, pat vairāk īpašnieku dažādās pilsētās var piedalīties, ja ir nu, kopīpašums. Un katrs savā nodaļā var pieteikties un mēnešu laikā mašīnu pārreģistrēt. Nu, dažādi pretim nākšana no ceļa satiksmes drošības direkcijas puses
dažādi pretim nākšana, kā mēs nākam cilvēkiem, lai viņiem tas būtu ātrāk un nesāpīgāk un mazāk spūles. Jāpiebilst, ka šobrīd ceļu satiksmes drošības direkcijas e-pakalpojums izmanto jau vairāk kā 200 tūkstoši klientu. Populārākie e-pakalpojumi ir ar tehnisko apskati saistītie atgādinājumi un maksājumi. Populārs ir arī vienas dienas braukšanas atļaujas, kuras 70% gadījumu tiek izņemts un apmaksāts elektroniski. Tām sāko velosipēda reģistrācija. Reģistrāti jau vairāk nekā 13 tūkstoši velosipēdu. Pieteikšanās teorētiskajam un braukšanas eksāmenam, kā arī transportlīdzekļu norakstīšana.